Kanu kinofestivāls godina lielās Eiropas personības, sajaucot pagātni un tagadni. Šogad festivāla galvenā seja – aktrise Katrīna Deneva. Kanu centrā dažus soļus no festivāla slavenajām sarkanajām kāpnēm notiek remontdarbi, kas kinofestivāla tematikai atbilstoši iepakoti plastikāt apdrukās, izmantojot Kanu spožāko zvaigžņu portretus cauri laikiem. Viņiem vairs neko nevar padarīt neviena žūrija. Ruben Eslunda šī gada vērtētāju komandai jātiek galā ar jaunajām filmām. Tikmēr turisti un festivālisti naski iemūžina sevi pie festivāla pils sarkanajām kāpnēm. Vai viņi atpazīst personību, kas rotā šogad Kannas ik uz soļa? Nē, es atvainojos, bet es skaidri zinu, kas ir Džonijs Deps. Vai jūs atpazīstat šo personību? Nē, es atvainojos, bet nē. Es tiešām nezinu. Vai jūs pazīstat aktrisi uz plakāta? Nē. Vai atpazīstat aktrisi uz afišas? Izskatās pēc Marilynas. Katrīna Deneva, protams. Denevas oriģinālā portreta autors ir franču preses fotogrāfijas leģenda Jacques Garofalo, kurš fotografēja arī savu laiku slavenības. Viņam raksturīgs gan humors, gan interesi par cilvēku vientulību. Katru gadu uz Kannu fasādes parādās kāda kino vēsturē nozīmīga seja. Katrīna Deneva ir Kannu tēls šogad, bet viņas karjera vienmēr ir bijusi cieši saistīta ar Kannu festivālu, ar Kannu festivālu vēsturi un, protams, ar Francijas kultūru un Francijas kino. Pagātni un arī tagadni. Viņa savā te 80 gadu vecumā vēl joprojām ir ļoti aktīva un apskaužami labā formā. Katrīnai Denevai šī gada 22. oktobrī paliks 80 gadu. Kannu attēlā viņai ir 25. Aktrise strādāja dažādos kino žanros. Visi sava laika izcilākie režisori vēlējās strādāt ar Denevu. Viņa tika pasludināta par Jacques Demy, François Truffaut un Luisa Buñuela ideālo aktrisi franču kino Grand Dāmu. Viņas pirmā mazā loma bija 13 gadu vecumā, jaunākais kino darbs 2022. Gadā. Katrīnas Denevas kino karjera ilgst 60 gadus. Divas reizes viņa ir bijusi Rīgā. 76. Kannu kinofestivāls vienmēr būs liecība par Katrīnas Denevas jaunības kino mirkli. Vāciešiem ir Marlene Dietricha, amerikāņiem Greta Garbo. Mums, nu jau uz mūžiem, leģenda par Regīnu Razumu. Šeit Kannās, Latvijas stendā, mēs godinām aktrisi un jums ir iespēja meklēt viņas lieliskās filmas portālā Filmas LV. Darīsim tā. Daira Aboliņa, Edgars Bīti no Kannām.